Aicinām medībās. Sarunas par un ap medībām kopā ar Lindu Dombrovsku un Oskaru Treiliku. Čau garā! Mums ir šodien... Mēs improvizējam šodien. Mēs gatavosim kaut ko dabā. Jā, mums būs intervija pie grilla, droši vien. Zinot, ka tā sanāk, es tevi it kā interviju ņemšu. Nu, tāpēc, ka tu tur mikrofonu. Jā, tā sajūt. Tā. Kas tev tur ir? Tā, mēs te skraidam višķiņi. Mēs esam laukos pie ugunskura, pie grilla. Pirms taisam jaunāko šito epizodi. Šauj garā mēs uzliksim kaut ko cepties, lai kamēr mēs runājam, kamēr mēs runājam šauj garām, tikmēr kaut kas pagatavosies, bet pirms tam vajag kaut kādu bišķiņu starterīti, ne? Starterīti, jā. Es negribēju, negribēju likt, es krāmēju atpakaļ. Es aizmirstu, es aizdomājos. Tas ir uztraukums. Tas ir uztraukums, jā. Tā, šitēn ir... Mums improvizējam diezgan... Diezgan normāli improvizējam, saproties, Linda nezin, ko viņa gatavos, kaut gan viņa stāsta, ka baigi zina. Nu, bet būs kaut kas to teikt garšīgs. Tā, šeit, Oskars, mikrofonu, jā. Pašlaik te ir meža cūciņas tauciņi, bišķiņi sacepsies, lai kaut kas garšīgs sanāk. Un tikmēr mēs ņemam jauno katlu nost, izliesim te ārā ūdeni. Tā. Labi, tu lej, tur neies. Jā. Kamēr Linda lej. Reāli, es domāju, ka mums būs kaut kas reāli garšīgs. Es tiešām nesaprotu, kas tas ir. Tā ir parastā cūciņa tagad, ja? Nē, meža cūciņa. Tā ir meža cūciņa. Reāli meža cūciņa. Tā ir tagad atklā, mēs taisīsim kariju. Mēs taisīsim uz ugunskuru kariju. Bišķiņu tauciņus. Linda noteikti grib, lai mums deg. Un mēs tādēļ... Kārsim augšā. Bišķiņa rīta cūciņa tauciņa. Šodien kaimiņš. Kaimiņš. No. Aizmirs, kā viņš sauc. Jā. Palīdzēja uztaisīt šo. Šito uztaisīja šodien super. Labākais kaimiņš. Ziedonis vārdā. Kurš sametināja šito visu pasākumu. Lai mēs šauj garām varam gatavot kaut ko reāli foršu. Vai kur. Un starp citu, mans tēvs Igors tajā visā pasākumā šausmīgi piedalījās. Pirka pannu. Re, ka te viss forši notiek. Pirka pannu, pirka katlu. Ja pietika vienreiz pateikt, ka mēs tā, mājās aizsīsim vienu podcast epizodu un te uztopu vesels. Viss notiek, viss notiek. Mēs esam dūmos, vispār super. Pagaidām, tas ir vēl. Tā mēs tā kaut bišķiņam. Te arī tagad gatavojās. Kaut kas te bišķiņu zemāk laikam jānoliek, tad mēs viņu bišķiņu zemāk augstāk pacelsim. Fū, acīs! Nezinu, neko neredzu. Bet tur izstāsts viss baigi labi. Nu, es tās, ko tu te darīsi? Tā. Šitien mēs cepsim gaļiņu. Jā, ļoti labi. Skaidrs, ka gaļiņa. Mēs cepsim gaļiņu. Tā, tagad ir tauciņi. Tauciņi. Meža sūkas gaļiņš. Un ko tu metīsi klāt? Man ir sagatavots. Godīgi sakot, improvizēju pirmo reizi. Es nezinu, kā tas sanāks. Šauj garām jaktei būt. Nu tā, es esmu saskatījusies reāli Facebooku, kur visi tagad, tīpaši Skandināvijā, baigi populāri ir uz ugunskura ārā kaut ko gatavot. Nu, pie mums jau var tas nav nemazam tik nepopulāri, Linda, nu kā. Nu. Mēs jau esam tādi šaslīgi tauti, nu kā vai tas. Nu, bet, jā, bet ne uz pannas. Bet ne uz pannas. Es nekad šitā neesmu gatavojis. Es vēl pēdējās dienas skatos Meat Eater, jaunās epizodes Netflixā, un viņi tur iet medīt un cep un ēd. Jāpsveicina Jānis Pūtels un Stīvens Rinella. Stīvens jau neko nesapratīs, ko mēs runājam. Bet, nu, Jānis viņam nodos, es domāju. Jā, viņš skatīsies šito visu. Īsāk sakot, saskaties, iedvesmojies, un tu mēģini kaut ko uztept. Šitais ir, es nezinu, salnes briedis, nav ne jausmas. Es esmu viņu bišķiņu. Struktūras briedis.
Jā, es esmu viņu bišķiņ, tā kā... Cik viņš ir stāvējis? Tā? Viņš ir pastāvējis saldētavā kopš dzinēja sezonā. Nē, es domāju, tu viņu tagad iemarinēji arī? Es viņu nemarinēju, es viņu vienkārši... Nē, es viņu vienkārši aplēju ar olīveļu, kas bija ar garšiņu. Ir olīveļa ar ķiplokiem un čilī. Okay. Nu, tagad tas viss te gatavojās. Nezinu, kā tas viss veiksies. Izstāst, ka baigi labi. Jau, bet baigi forši. Tā paniņa ir reāli labi. Iepar, jā? Iepar. O, šitien arī sāk kaut kas. Kaut kas sāk. Pret šautu šitādu vajadzētu man iepirkt. Kur tās ir šitā? Nezinu. Bet jāpajautā būs figuram. Baigi labā paniņa. Viņš pasūtīja tā kā distancēti, kā tur viss varēja darīt. Te tagad mums te bišķiņ kaut kas top. Es neko neredzu, bet Koskars man lika noņemt lampiņu. Bet tā doma ir tāda, ka šeit ir mazos gabaliņos sagriezts kaut kāds buciņš un arī briedu zalnis. Mazi gabaliņi. Arī ar olīveļu tas viss ir pārklāts. Te mēs taisīsim, nevis čilī, mēs viņu taisīsim kariju. Nu tā, te bišķiņ daudz viņam ir iekšā, te arī olīveļi ir, kā tu domāsi visu tagad liekam iekšā katlā. Tu jau foci var redzēt visu. Ai, labai! Rīkšķīgi foties. Vindeli, nu kā tev šķiet, kas būs? Klausies, būs kaut kas baigi garšīgs un ļoti, ļoti ugunīgs. Lai arī kā izklausītos, cik mēs mākslīgi runājam, ticiet man, es neesmu mēdz vakariņas. Un es riktīgi gaidu, ka būs. Oskar, bet vakariņa laiks vispār vēl nav pienācis. Tas nekas, ka tumšs jau ir ārā. Jā, bet super. Tā, skatāmies, ko tur viņi dara tagad. Tā, tas lai tur bišķiņi atpūšās, tagad es mēģināšu to visu kaut ko apgriezt uz Rīgi. Tikai es neko neredzu. O, viņš pat nav piededzis klāt. Tā kāda īpaša recepta, no kuru jau tu improvizēji šodien? Es improvizēju. Es recepta, es godīgi. Tās, principā, šī varētu būt Līnas recepta. Mēs viņu kaut kā varētu vēl nosaukt, varbūt tās. Es nezinu. Tātad... Man asaras acīs reāli no dūmiem. Tas no priekiem. Nē, bet stāsts ir par to, ka es vispār nemāku receptes lasīt. Es lasu receptes, es viņas nesaprotu. Tu proti rakstīt? Es māku receptes, mēģinu viņas uzrakstīt, bet man nesanāk. Bet es parasti gatavoju tā kā to, ko es gribu ēst pēc tam. Es iedomājos, kā es gribētu, lai gaļa ar šīs pannas garšo. Jā. Un es mēģinu improvizēt. Nu, ja sanāk, nesanāk. Ja domājaties, ko tikko Līna pateica, ja žurnāla medības galvenā redaktora neprot rakstīt receptu. Nē, es lasīt neprot. Nē, es teicu, ka rakstīt ar. Nu ko? Lādēj iekšā! Kā parasti pie ugunskura tas viss ir jāpūš. Tā. Es šito te mēģinu aplaisīt, es iesāku šraudāt. Labi. Nekad jau nevar paredzēt, kā tas notiek, jo galvenais jau vajag, lai viņš strauji apcepās. Mums sākums sanāca strauji, tagad tas viss sāka. Es nezinu, vai mūs var redzēt. Mēs esam dūmos. Linda dūmos. Mums tur ieniet baigi labi ir. Nu, Linda, kas jauns ir pastāstis? Ir kaut kāda jaunuma? Ko tu esi pēdējos ar citu tagad klausījusies? Es zinu, ka tu nelasi tagad, tu klausies. Jā, man atceras tā, ka... Patiesībā es saku, es pēdējās dienas skatos mītīteru, kaut kā uzsēdos atkal. Atkal uz mītīteriem uzsēdies. Pag Netflixi, Netflixā, bet var arī YouTube skatīties. Bet viņiem, nu jā, YouTube atkal tur tā izvēles kārtībā droši vien. Bet jāstās, viņiem ir tik daudz tās epizodes, ka principā, ja tu sāc skatīties viņus, tad principā nevar saprast. Pēc secīgi var skatīties. Tu nevar saprast, no kura galva lai sāk. Jā, bet man tā galvenā doma ir par to, ka... Kā viņi gatavo, viņi medī, viņi gatavo, un viņi ēd, un vienmēr ēd tik nenormāli garšīgi, kā es lauku asaras, es neraudu, man vienkārši asaras tā kā. Viņi vienkārši tik garšīgi ēd un gatavo, ka tu skaties to visu, un tev arī gribas kaut kādā veidā improvizēt. Lūk, arī mēs improvizējam. Tu mēs ručki nenodeg, ir uguntiņa. Nu, rekas, tu lītās, viņš jau būs gatavs. Ir višķiņi. Un tad liksim lielajā katlā sutināties. Nē, šito mēs ēdīsim uzreiz. Šito mēs uzreiz ēdīsim. Jei. Jā, un vēl mēs esam tagad ciemos pie Lindas. Podcasts ir pārvāties uz sēju. Ir tumšs, ir augsti. Cik ir kaut kādi -8 varētu būt, bet nu pat jau tuvākās dienās soka būs
siltāk, ja mēs varēsim arī višķi siltākā atmosfērā visu to darīt, bet un mēs gatavojamies svaigā gaisā. Kas var būt fēnāks par šo? Kaut kā tā. Tagad es arī smaržošu pēc dūmiem. Mēs visi smaržosim pēc dūmiem. Šī ir dziļa improvizācija. Mēs vispārībā principā nezinām, kas būs. Nebijām gatavojušies un nezinām, kas būs šeit gatavs. To liekas, mēs sagriezam otrādi. Es to bišķi samaisu te. Davai. Kāpēc tieši karijs, Linda? Mēs teiksim, es tādu, tu zini, man tas tie asie ēdien tā, uz jūs. Bet es ļoti... Kad tu sāki vispār viņus lietot? Asos? Es kādreiz baigi neēd, man liekas. Nē, es vienmēr, mūsu ģimene vienmēr ir ēd. Uz asiju? Ķiplokus un asos nē, nu, un ķiplok, čili. Nē, nu tās jā, bet nu... Un mēs vienmēr esam čili ēduši, vienmēr asos. Mēs mūsu ģimenē vienmēr esam ēduši asos ēdienus. Tā kā vienmēr. Un tos čili pipariņus arī esmu mēģinājis tos visus, nu tos... Viņam tur ir tās jā, tie mums... nosaukumi un tās asuma pakāpes vēl. Jā, jo atkarībā, nu te visi sarkanie pipari čili, vienkārši nu, dažādu šķirnes. Šķirnes, jā, nu jā. Un tas asumu nosaka viela, ko saucās par, to sauc par kapsacīns. Kur es eju, tur viņš visu laiku griežās. Kapsacīns, un atkarībā no tā kapsacīnu daudzuma arī, ir tas asums, vienkārši. Vitur tie līmeņi vēl ir, kaut kādu? Nu, liekas, jā, ir līmeņi, bet to pa to patiesībā visu var izlasīt pasējiem pipariem, var izlasīt mūsu recepšu pagājušā gada pielikumā. Aha, nu jā, tā kā. Es esmu pielikusi, re, kur man ir garšvielu maisījumiņš bišķiņi, es esmu pielikusi vienu, te ir kumīns, koriandrs, ingvers, čilī, bet es esmu ļoti pieklājīgi pielikusi klāt tikai vienu teikaroti kajēnas pipars, kas ir asi, bet vidēji asi. Nu, kajēna, jā. Bet, tāpēc, ka viņš jau ir, viņš jau rada to psiholoģisko asumu, rada, viņš jau nededzina, viņš vienkārši rada sajūtu, ka dedzina. Viņš iedarbojas tikai uz gļotādu. Nu, jā. Un, to un tā viņš nelien ārā no tās gļotādas, jo tīlis. Tas ir tā, tas ir psiholoģiski. Tas asuma pakāpe ir tāda, vai tu spēji to pārdzīvot vai nespēji. Piemēram, es zinu cilvēks, kas baidās. Viņi vienkārši baidās liekas, no tā. Deg vienkārši. Nu jā, bet man atkal tā Čūlās sajūta arauz. Šausmīgi patīk. Oskars atkal dūmos ir. Nu ko, pārlādējam. Te viss ir notiek šodien. Rekur pirmo gabaliņu. Pagaidi. Mums bišķiņi. Tā pilnīgi bērs. Man var durši nebērs. Bet tas ir viss cits, tas jau bišķiņ. Nā, tad sālīt arī, ja? Tur nekā nav. Tāpēc, ka patiesībā, ja tu ņem un ēd piparus, tad tev sāli patiesībā baigi maz prasās. Tā, ja? Ja tu vairāk, jo vairāk tu piparus ēd, jo mazāk sāli gribas. Ok. Tā kā, pavērni šito. Neku, mums ir suņi arī atnāc, jau ostīdiemies. Gretēji prom. Nu, griez pušu. Tā. Es jau vai šā, o šitā. Tā. Greta! Piparos iebāz degunu, ja? Forši. Tā ir, kad zog pa kluso. Tā, ka mums ir pa gaisa neaizie. Es turu to visu. Utpaļurku, tā. Nu tā, mēs tagad bišķiņ tetējos salciņos. Jā. Jā, pagaidam, paturēšu nazīt. Nu, kā ir? Vai labi? Tīvi labi. Karbonātā nebija bišķiņ paciet, viņš ir? Jā, bišķi stīvais. Viņš nekādu vainu. Asais? Es nejūtu asumu. Nu, te nav nekas tas. Nu, jā, tad es teicu, es tā ļoti mīļi to izdarīju. Bešīgi. Mežu cūku tauciņi. Jā. Zālādājas kaut kāds pārnadzis. Vai labi. Mēs viņu apgriežam. Nu, vēl jāpacēpās ir. Nu, vai ka baigi labs ir. Jo vairāk viņš cepsies, jo viņš sāk bišķiņš sust. Un ja vajag to karstumiņu. Nu, lai viņš bišķiņi apcepās, es tagad tikšu to kariju kaut kādā veidā galā. Te ir gaļa. Jā. Viņu bišķiņi jāap. Tā pa virsu. Vairāk viņu negrozīs, viņš ir gatavs lietošanai principā.
Patiesībā viņam ir pavisam cita garša nekā, nekā vienkārši cept uz plīts. Ja tīpaši galvenais ir piedzīvojums, paša medīts. Piedzīvojums Oskars ir dūmos, mēs te grozamies uz riņķi. Un beigās visam tā garša ir pilnīgi laba. Tā, tagad. Šau garām, jaktei būt. Te kaut kas forks notiek. Tam visam mēs tagad pieliksim klāt. Kur palika? Āre. Tam visam mēs klāt pieliekam mans garšvielas. Garšvielu maisījumu. Gadies, ka es tā mikrofonu liku jau. Tagad garšvieliņā. Garšvieliņā. Tagad mēs te visam piegāžam klāt tomātus. Atkal tas viss man ir acīs. Tā. Tomātus. Un mēs tagad... Eit. Pārstāj acīs kost. Samaisam. Ir, jā. Tā. Un? Jā, ja... Maģiskais ingrediens. Šis sastāv. Kamēr gaidīja sastāv. Tas ir mans buljons varītais. Es tad... Tā viņš izskatās. Čīkārši ir buljons. Un tagad lejam klāt buljonu. Tam visam. Man asaras tek vienkārši. Oi, man arī. Kā asaras? Šito mēs atkal noliekam malā. Un ko mēs tas jāuzvērt, ja? Es lai gustarīt. To mēs visu sajaucam. Un? Lai sutinās. Jā. Kamēr Lindai? Asaras acīs, kamēr mēs salstam, mēs laikam beigsim ierakstu, tāpēc, ka mums gribas uzveist vakariņas. Nu ko, šī bija, kas mums bija? Šī bija ekstra no laukiem, tā teikt, no mīnusa. Šaugarām īpašā epizode, kurā mēs vienkārši cepam gaļu. Mums bija viena ekstra jau virtuvē, tā kā šī ir otra ekstra virtuvē. Nu, sauksim to tā pilguns, kur virtuvē. Tā. Reku, Līndi klepot. Nav Covid, tas ir. Nav Covid, tas ir vienkārši dūmi. Ņemamies nost. Masts beidzies.